Esiet sveicināti šajā, tā teikt, vasarīgajā nedēļā, kas ir pēdējā vasarīgā nedēļa, pēc tam mums visiem būs rudens klāt. Nu, tā lēnām jā. Viņš tuvojās. Kā saka, mūsu pārraides vadmatībā rudens nāk lapas birst, krūmi ir, bet nav kur. Tad mēs te varam to darīt. Rītā vecāķos pēdējā futbola diena. Kad ir bijis 24. Septembrī, vēl var uzspēlēt 22 grādos. Kur tas interesē? Jāsaprot, šit rīt būs silts, jā. Bet sporta izlitojoši varbūt ne visai raidījums 7. Sezonu. 7. 268. epizode tiek nodot jūsu rīcībā un pirmkārt gribam sākt ar skaistām ziņām. Agata Cauna uzstād jaunu Latvijas rekordu 5 km. Jā, nu... un liels prieks par brāļiem Lielbāržiem, kuri varēja būt čempioni, bet nu palika otrā vietā, bet nu brīnišķīgi jaun talanti mums ir blakus vāģu ekipāža. Nē, ka jauns sejs nāk sportā, tas arī. Jā, vecās nevar dabūt ārā. No daudz vecās vēl sēž un labi, sāksim ar karstāko naglu. Un atkal šeit studijā virmoju spraigas sarunas noskatieties. Atkārtojumā bija Sands Kleins un nebija ilgi jums jārunāt, diez nāc pa puru un dabūt Džošo. Nu, nē, nu, pieci raundi. Nu, piekti raundi, bet varēja arī pirmā nopēc. Pirmajā beigties, jā. Bet nu, šitas episkais skats, ka viņš šitā gulēja, visi internets. Peldēja. Bet tur bija vēl labāks bild, kā jums žoklus, kad nē, trāpīja. Nē, bet zin kā, mēs ar to cīņu skatījāmies. Nu, pirmie četri raundi, tur viena vārti, plus mīnus Džubā bija labāks. Jā. Bet kas notika piektajā? Piektajā tas aktīvāks? Uzšau tā, un tas sāk peldēt. Jā, un viņš gāja stūrī sistu, dabūja šito te atbildes, un bija gar zem. Jā. Bet tad, es, jo tas nebija tāds nu, ļoti tīrs. Es vienmēr, kāds spēks tev vienā sitienā. Nu, pareizi jau saka, smagā svarā nav kurš sitiens. Jā, nu, tas pirmais, varbūt pēdējais. Nu, tā pirmā tā dzirnava jau arī bija tāda, ko ievilkt tam Džošovā. Jā, bet, nu. Tā kā es teikšu tā, nu, Es teikšu, boks 70. Gada, 80. bet, nu, kurā, vai nu viens, vai otrs. Jā, ne, jā, bet, boks ir iedevis mums atkal enerģiju, jo tagad ir jaunā zvaigzne, 27. Gads, Džubā, viņš, kā teikt, ir pretendents uz Fury un Usyk uzvarētāji. Jā, jo viņš atņem visu tādu. Es teikšu, ka nevienam, ne otram viņas isties, jo atceries pirmā cīņā, ka Usyks uzvarēja. Toreiz viņam it kā tas Džubā iesit tā kā pa šejien, un toreiz iedeva tās 5 minūtes viņam atpūsties. Jā. Ja nevarēja būt arī Usyks gar zem. Tā kā es domāju, šitas čels būs nākotnē numur 1. Ok, super. Supčit, tur bija nu, visādas zvaigznes, Tyson, Furies, Usyks un slavenais McGregors bija un viss. Tas McGregors, tas man liekas tā, viņam tā nepatīk, tas Joshua, viņš tik bija priecīgs, ka viņš dabūja iekšu. Nu, nevar viņam atur savs, un man patīk, tas Furies tur. Jā, rāda. Jā, šortos jau atnāca. Beidzies. Nesanāca nav nekam citam. Nekas, nagliņi iedevām, braucam tālāk. Te es ļauju tev izpausties, jo bronzas nagla tā ir leģendārā nagla. Tiek piešķirt šim puisim. Sāk, mēs domāju, ka tas ir joks, bet patiesībā Valdis izstāstīja, kas ir šis par fenomenālu spēlētāju. Oh, Tani, vispār, ja, mums ir diezgan daudz skatītāju, mums pat ir klubim čempionāt Latvijā beisbolu. Nav jā. Tā, kad vispār mums ir beisbola federācija palikusi aktīvāk. Labi, tas par mums stāst, bet tā ir, sapcīti, visā Azija. Japāna, Korejā, nu nenormāli. Tad numur viens sportveids. Amerikā, nu viņš visvecākais sportveids. Nu, top 5, bet, top 4, 4, jā. Šitas čāls atnāca uztaisīt, ko nozīmē 50-50 tad tie 50 homrām, nu jau ir 53, nu tas ir viss zin, kas ir homrāns, bet 50 nozaktās bāzes. Jā, Zaglīdz Žeks, jā. Jā, bet, nu, kāpēc es to saku? Šitā ir pēdējā sezona, nu, pēdējā nedēļa regulāriem sāksies play-offs, jā, un tad šitas čāls arī pičers. Un viņš visu sezonu nemet bumbiņu, viņam bija plecs, un tagad viņš gatavs arī, teiksim, palīdzēt. Pat komisārs ir uzrakstījis tādu paziņojumu, ja, kad... Nu, es teikšu tā, šādi cilvēki tikai piesaist lielāku uzmanību sportam, un es jums ieteiktu visiem, kā teikt, pasakot līdzi. Šie sporta vēl daudz, kas ir interesants. Un zini, kas ir interesantākais? Ka fantasy game viņš man arī ir, tāpēc Kadrā ziņā, viņš man ir daudz palīdzējis. Kad es skatījos un klausījos par tā mūsu sporta
federācijām un asociācijām, kas ir nu, ne tās naudīgākās, tad beisbola komanda bija, beisbola federācija bija viena no tām, kas vismazāk saņem valsts finansē mūsu valstī. Nu jā, bet nu, viņiem arī nav savu laukumu. Tur ir tāds laukums, zin, tā kā tur varētu šitās te... dzīvnieki varētu staigāt un zālīt. Nu, jāpriec, valdi, jāpriecājas arī un jābūt pieticīgi. Nē, čaļi ir fanātiķi, man patīk, bet visiem, sportveids ir to vērts. Visiem nevar būt vecāķos savu stadionu. Vai. Vai man un agli. Nu, vai. Pārējiem pie vai. Vai man un agli, Kristaps Porziņš, top 40, tikko atkal prezentēts 100 top spēlētājs. Tas ir pirms katra sezonas notiek, un kam nav slinkums, tas to taisa. Un, tu biji ierakstījis, ka KPI jau top 40. Tu biji domājis jau uz leju vai jau uz augšu? Nē, nu... Es teikšu tā, ka, nē, nu, reitings ir izaudzis. Nu, teiksim, viņš bija 44. Punkts. Jā, nu, bet tagad ir Nekuļā. Jā, bet ko es gribēju pa visu to teikt? Teikt tā, vot ja tu esi labā komandā un tu labi sevi atrod, tev arī reitingā ceļ augšā. Viņš ir apsteigts divus savus sekur spēlētājus. Jā, bet es teikšu tā, atkal uz viņu tiek liekas liels cerības. Tu viņa sezona būs klāt, nē, nu kā, nu viņš, es nezinu, kad viņš sāks. Vai jā. Novembrī, vai decembrī, ne, es to nezinu, ja, kādā akala viņš formā būs un kā viņš ieies. Skaidrs, ka viņam nav jādriblē pāra dribulu un kā teikt, viņam savu lomu tajā komandā. Un es teikšu, ka tur Bostonā, nu, sapcīt, Filadelfija ir uzlikusi tādu sastāvu, arī New York ir uzlikusi sastāvu. Domāju, kas bija ierakstījis, kurš viens no zvaigznēm bija ierakstījis, ka vēsturē, Pippens. Vai Pippens vai kāds birstis, ka šis bija visvieglāk iegūtais titols vēsturē. Šakels un Nils. Bostonai, kur jā, tad, jā. Kad, nu, tik viegls play-offs nebija nevienam. Nu, kad, nekad nevienā vēsturē bija. Nu, ko mums prieks, ka tas tituls ir mūsējiem. Nu, tagad jā. Būs jāizstāv. Jā? Nu, tagad būs jāizstāv. Es domāju, ka tagad būs daudz grūtāk. Pirmkārt jau tas, kad visi jau zinās. Visi jau gribēs čempionu vinnēt. Sakosim līdz. Drīz jau viss sāksies. Tu mēs arī izdarīsim. Pēc 40 dienām, man liekas. Ne 30, nezinu, 40. Iestāsies ziema Latvijā. Kad sportā iestājas klusums, tas nozīmē tikai vienu. Gatavojies negaisam. Caur sīderābā birzi gāju, ne zāriņa nenolādu. Sports atgriežas mājās. 1-1 LV. Tenku Nagla. Da. Arī pa basketbolu. Un ja kāds mēdz teikt, ka ir kaut kā tā teikt backside vai tā teikt ietekmīgi mēdī vai ietekmīgi cilvēki bez mums un aglām, Latvijā, tad šeit šis ir šis kungs, jā. Es kāpēc viņi šeit ieliks? Viņš maina profesiju. Nē, maina profesiju no insider. Jā, viņš vispār, principā, izmaina NBA. Adrians... Voidžs, kur tā viņa pievienotā vērtība bija, kā viņš ienāca? Viņš ienāca vispār, godīgi sakot, tā Yahoo, un kā viņš rakstīja, viņam bija uz rokas drafts, bet nekur nebija publicēts. Viņš jau zināja to draftu. Un tad viņam pasaka, klausies, nu to, kā būs tajā veči? Viņš saka, nu tad publicē. Nu viņš pirmoreiz publicē. Nu kā, Kāpēc šis cilvēks varbūt palika populārs ar to, ka viņš ielīda tur aiz durvīm un visu to slepa no informāciju laida ārā pirms. Un zini, kas viņam palīdzē? Twitters! Viņš palika populārs, viņš sāka Twitteri, tagad, ka viņš jā. Sāka, tad bija Twitters. Jā. Viņš sāka, teiksim, vot, nu kā, no NBA, ka tur kāds pīpē vai ko, viss tas bija aizliegs, nu, pēc Jordan filmas redzēja, kas tur bija. Tagad viņš viss nesārā, un viņam bija tāds status, ka bez viņas NBA, bez viņa, teiksim, pirmā tvīta, vispār nedrīkst nekas no... Un pēc tam vispār jau var būt. Un tad ir tāds viņa audzēkens Šarāni, kas ir arī viņa tā kā audzēkens, viņa tur konkurē, vispār tur arī baigi interesantais, bet tas, kad NBA ir palikusi daudz atklātāk, un mēs zinām, kas tur iekšā noteikti, šim kungam ir jābūt, pret viņu jābūt lielai pateicībai. Nu, viņš ir izmainījis tas, ka viņi palikuši. Un zin, kas ir kāds NBA? No sākuma viņi visu noliec, nevajag. Un tad viņi redz, ka tas sociālajie tīkli, ka viņi palika vien populārāk, skatītāji vien vairāk, interesi vien lielāk, tad tas arī maleči, ka viņi ir. Bet tagad viņš grib stāvāt par Bonaventures, basketbolu, par ģenerālu menedžeru, tas ir koledžā.
Wow. Koledžs, saprot, bet es vēl, ot, pa koledžu mēs vēl kaut kur vēlāk pieiesim pie, bet kas ir šobrīd studentu basketbols, Anta, tu nevar iedomāties. Labs, kāpēc labs, viņš tur ir? Basketbols. Un kāpēc tu nezini, kas tur būs? Un mēs, es vēlāk pie pēdējās nagals, kur būs, es pievienošos, kāpēc, kā var studentu basketbols ietekmēt Latvijas vispār basketbolu ar negatīvu zīmi? Amerikas basketbols? Un... Ja Amerikas jaunā sistēma, ko ir ieviest koledžā, kā var negatīvi tagad, ietekmēt? Negribu tagad tas sāstīt? Nē, nestāstīšu. Draiņas stories, domāju. Lai intrigē. Labi. Intrigāns mums te. Es no tevs mācos. nu, tu jau pa dzeltinām presēm ir ložņā. Man tur neviens neliek. Tu tur staigā visu laiku ar baltām kājām. Andrē. Tā šo patīk, ne? Tu gribi uzlūkt uz deju? Iesim tālāk. Nu, neuz pēdējo. Jā, tad es būtu Michaels Jordan. Jā. Jā. Es nezinu, kādēļ tu esi tik skobs bijis un šo naglu neielik pirmo, bet mums ir prieks par Andžeju Ļebeģevu, Eiropas čempions. Otro reizi, man liekas, speedvējā, tā kā tas nozīmē to, ka labi tur tajā pasaulē, nu tajā viņi tur tajās čempionātā, viņš, nu, viņš baigi labi iesāk, finālā, viņam tajā pusfinālā vienkārši, viņš, viņam bija iespējas izvēlēties teikt, startu, viņš izvēlējās, ja nemaldos, ne, nu tā kā man, es jau neesmu nekāds speciāls teicis, ja iespējams, ka viņš būtu izvēlējis citu vietu, iespējams, ka viņš būtu labāk iestāt, jo tur jau viss startē. Viss tam jau apdzīt tur praktiski nevar, jo viņi brauc gandrīz bez kļūdām. Jo. Tā kā prieks, kad mūsu vidvējs sāk konkurēt, nu kā, nu sāk konkurēt ar citiem autosporta, motosporta. Ja. Andžei, uzraksti valdībai, tev pienākās tomēr arī kaut kāda? Nu, tur jau visiem pienākās. Būs valdība drīz un plika un nabaga. Pliks un nabadzīgs. Nu kā, trīs olimpiskais čempioni, paralēli. Visur tik kaut kādos... Nu, nevis pamatsporta veidos, bet vienmēr tādos citos, jā. Labi. Ir Eiropas čempions. Mēs tikai priecājamies. Ejam tālāk pēdējā naglē ir sācies basketbols, mūsu iekšējais basketbols, Latvijas basketbols. Latvija-Igaunija. Latvija-Igaunija, nu labi, bet tur Igaunija arī tur jāpareiz bija. Pirmajā spēlē ļoti saistoša spēle Zeļi un Vefs, un skatieties, kā pieteiks Zeļus šis te jaunais. Nu Zeļi ir arī vietu Vefam. Jā, tu priecēsi pa un Braško. Nē, nu Braško, man, jā, nu Gulbs nav mans audzēkats. Nē, nu, bet un Braško, nē, nu malacis, es jau, kā saka, tie, kas ir mana audzēkni, es vienmēr priecāšos par viņu panākumu, neskatoties kādā komandā viņi. Ne, pa labi. Zeļiem tur ir cits stāsts, audzēks, un pa, nē, nu kas ir, nu es, ko es varu pateikt, nu Vefs zaudē, viņiem ir lielāks budžets, viņiem bija plus 15, un viņi atdeva to spēli, nu es domāju, zaudē komandai treneris. Jā, es domāju, ka treneris zaudē, kad kaut kur pazaudē pavadienu, un okay, arēnā bija izdarīt secinājumu, kaut kāds skatītāji bija, nebija tad, nu, nebija tik trakā bija tajā turnīrā, arī prieks, tur gan tik pielietot visādi ieroči, jā, es arī tur piedalījos tajā. Vardarbīgi tik dzīti iekšā. Jā, jā, tā. Bet ko es gribētu teikt vispār par šo, nu, mēs skatāmies, viss priecājas, kad ir Rīgas divas derbijas. Komandas, nu, ir, nu, divas komandas, kas mums tagad, kā saka, zvejos jaunos spēlētājs, jā, nu, abi zvejot. Nu. Nu, tagad skaties tā, Amerikā ir, nu, varbūt mēs esam sen runājuši, koledži izstrādāja jauns noteikums, kur sportistiem maksā. Tev. Jā, nu tu to profesionāļiem. Piemēram, tagad es izstāstīšu piemēru, un tad tu varētu izsecināt. Tagad tā, ja tu esi daudz maz labs basketbolis, tev tu dabū izvairību pa brīvu, un vēl cash. Piemēram, tāds Freds Bagacks, Džordžē teik, 100 tūkstoši klāt. Gadā. Krīze, kas ir viens no Igauņu labākajiem spēlētēm, 1 miljons. Gadā. Tad kā mēs varēsim noturēt šos jaunos spēlētājus, bet ir viens, nē, viņiem vēl ir jāmācās, jo tur var izdzīt ārā, tā kā kāja pa pakaļ. Un tur Amerikā. Ko dar mūsu jaunie basketbolisti? Izbrauc prom, kaut kur tie aģenti viņiem sapiļīja smadzenes, nu, ka tu viņi būs Real Akadēmijas basketbolisti, bet šeit 4 gadus, ko tu dari? Tu dabū izglītību, tu dabū naudu, un tad dabū iespējas tālāk spēlēt basketbolu, kur tu gribi. Tagad valdi pasaka godīgi. Jā, bet tagad pasaka, šitiem čaļiem, ko varētu, nu, piemēram, spēlētājs X jaunais. Jā. Zeļu un Vefs var piedāvāt, nu, maksimāls 2-3 tūkstoši.
Mēnesi, nu 23 tūkstoši. Jā. 23, domāju. Jā, 23 tūkstoši. Nu? Kā mēs varam konkurēt ar koledžu jauniem basketbolistiem? Tad jauniem basketbolistiem ir viena lieta. Jau tagad, sākot no 16-17 gadiem, jāmācās, lai viņi, jo tur jau tur kā ir, divi varianti tur. Vai nu tu dabūti traumu, vai nu tu nemācies, un tu esi ārā no tās augstskolas. Tā kā ir jāmācās, un tu nedrīkst pazaudēt saikni ar izglītību. Vienā vārdā sakot, Valds Valters ir lobists. Es neesmu lobists, es saku labāko ceļu jauniem basketbolistiem. Tu ne? Es piekrītu par universitāti, par mācīšanos. Par to iet runa. Un, ja nav rezultāts, nav tad nekā. Tad pasaka, kāda jēga šobrīd ir šādiem klubiem teikt tā. Mūsu stratēģija ir sagatavot jaunos spēlētājus. Klapēm ciet? Tad te. Ne, labi, labi. Zin, kur, es tie, tad tie, kas nemācīsies, tie, kas viss liek, tie, kas atbrauc no akadēmijām ārzemē, tie te varēs. Bet zin, nāk, Krišs Helmans tur ir, jā, un viss tur jau bet varbūt varētu reiz mēnesi ja apsēžās visi zeļi, apsēžās visi vēstspēlētē, un ņem par mums piektās klases uzdevums dod. Nu, tie galā vai ne tie galā? Vai, tas tāds produktīvs jautājums. Nē, mēs esam tāds mierīgs raidījums. Nē, es izstāstu, ko šobrīd Latvijā maz par to runā. Protams, ka runā maz. Tikai naglās tas runā. Tikai, mēs taču esam izglītojoši raidījums. Pārējais, Andri. Tad taču augstākā izglītība arī man ir. Mums abiem ir. Man jau likās, ka tev vien brīd nav. Bet nu ir labi. Ir, jā, es atnesīšu diplomu. Aprēbusi nagliem tālāk, šī ziņa jau pāršalca sociālos medijas pirms kādu laika, bet mēs atskatāmies vēlreiz. Usiks aptura aizturēts Polijas lidostā bija, nemaldos Krakovā. Bet tur bija baigi interesanti. Iss aizlidoja uzreiz. Tas tur bija, viņam arī atvainojās, bet jā. Tur bija lieta tas, ka kāds bija kaut ko uzrakstījis, ka viņam ir kaut kas, bet nepateic kas. Jā. Nu un ko dara spēc? Paņem un Usiks, Musiks vienalga savāds, pēc tam jau bija pat Zeļenskis iejaucies, tur bija pat iejaucies tur bija diplomāti. Diplomāts jau atskrējis uz lidos, bet man patīk, kā Usiks bija rakstījis. Vai viņam ir augsts intelekts? Jā, viņš uzrakstījis visu cieņu Polijas robežšaļiem, kuri pildīja savu pienākumu. Neskatoties, ka, ko viņi, uz tituliem un ko viņi bija apcietinājuši. Ne, tādā ziņā viss atrisinājās ātri, bet vai ir zināms, kas tad beigās tad bija? Nav informācijas noplūda. Ja mūsu skatītājs zina rakstīties. Apcietināsieties stūr un var nofotografēties. Apmēram. Tā kā tiesnešiem iedot zelta no kartīta. Jā, bet tam ir nofotografēties. Jā. Nu, tas ir tāds, bieži tā nav, bet katrā ziņā... Uzsiks... Nu, arī tāds cilvēks var arestēt. Protams. Brīdi, jā, Andri. Un varoņi tie, kur arestē. Viņi paliek populāri. Usiks bija uz boks, tā kā visi kārtībā. Ejam tālāk. Dekoratīvā nagla. Es gribu Andri pafilozofēt. Tagad to mēs pārējām. Šādi trīs cilvēki, tu viņus pazīsti? Behems, Šarāpa un Jonatis Mets Demons. Jā, nu kā? Jā. Es ieliku arī aktieri. Jā, es saprotu. Nu, tad, tu ieliku, jā. Tad tu man pasaka, kāds te viņam ir sakars, viņi ko ir, te dara un viņi, kas tā pa kompāni? Tā ir alus reklāma. Devids Behems ir... Šarāpa vai tāds alus negarš? Kā tu zini? Kā tu zini? Izskatās. Kā tu zini? Bet pasties, kur ir garākā meita? Kurš ir garākā? Jā, bet Devids Behems īsts, ap citu, ļoti īsts. Bet Mets Demons anogārši Šarāpo, es ap citu, metrs 80, cik tur. Bet jautājums ir, ko viņi tur dara? Nu, viņi reklamē. Tu domā? Nu, trīs bet, dažādi cilvēki. Bet, Mets Demons arī baigais fans. Visi jau... Nu, beidz, bet varbūt viņi uzaicinātu un vienkārši nofotografētu kopā. Tur jau nav. Es zinu, ka Devids Behems reklamē alu. Jo tas to viņš ir tur ir daudz kur. Par šiem diviem. Es nezinu, bet ja viņi aizgājuši uz Balīti, viņi kas ir... Kas viņi ir rokā? Somiņi tā ir. Tas nav tie raketi. jā. Jo kādu laiku vairs nav. Bet viņai ļoti labs tas ne, outfits. Outfits ļoti labs bet, ir. Bet ir sat tas Stella ar to es viņam tos uzvalks. Ļoti labs alus, starp citu, gaišais. Jā. Es neesmu alus dzērājis, bet es esmu lidos tam mums, nezinu, pagaršos. Bet katrā ziņa, kāpēc? Pa meti kaut ko pasāk. Mets Demons, nu to, ko es zinu tikai to, ka ļoti citīgi cīnās ar sporta zālē, tur trenējās. Viens labāk apmaksātājiem šī brīža Hollywood aktieriem. Nu, nav tur top 10, bet ir... Borns, jā. Jā, Borns sindroms. Varētu Borns paspēlēt? Es visu kaut ko varētu. Es visu arī tenis varētu paspēlēt ar Šarāpovu. Bet, Valdi, tas ir tāpat, kā mēs aiziem. Mums padzīt. Jā, kur mēs, nu, mūs jau nekur abas neaicina. Jā, bet ja mēs kaut kur aiziet un kopā nofučētos, arī prosīt, ko mēs kopā darām. Nu labi, mēs tad esam te kopā, bet te trīs dažādi cilvēki. Bet trīs pilnīgi trīs dažādi gan cilvēki. Gan trīs dažādi cilvēki. Trīs zvaigznes no dažādām kāpēc? Sfērām. Es domāju, Stēlo vienkārši aplaudēs un saka, jā, yes. Nē, man patīk tas. Ar Šarāpovu nebija, kur Mildrunātu reklamē turēt.
Ne? Es domāju, parādīt Mildrunā, te uzreiz tā ir pazūst. Katrā ziņā labākais... Katrā gadījumā Behems ir malets, kā Miami Inter uztaisīs komandu. Viņi iet līderi, viņi dabūs regulārā čempionu uzvarēt. Un ļoti skaisa spēles. Es skatot, nu, labi, es saku, nu, tur ir tā, ko mēs ir taisam foršs. Ļoti foršs. Bet arī es pasaku līdz. Ļoti interesanti bija izdomāt arī tagad pirms Čempionu līgas tās apskatniektais studijā. Tu redzēji to, kā viņi tur to Behem tur sarunājās? Nu, nē, tur bija ļoti labi uztaisīts, ka viņi tā kā zoomā vai kur ar Behem, un Behems nedzird viņus. Un tie studijā mēģina runāt ar viņu, viņš nedzird. Behems ienāk no aizmuras studijā, un tie tur runā, viņš nav aiz muguras, viņa skatās virsū. Un te viņš tur bitē, samčiņš ar bitēm, un tur noņemās, viņi bija atnest medu un izkaut ko. Viņam jau tur ir vispār, viņš ir ļoti, nu viņam, viņš tur reklamē visādas lietas. Bet, nu, naturāla saimniecība. Nē, bet, ko es gribu pateikt tev, teiksim, te ir sportists slavens. Jā. Un kad tu atrod dzīvē pēc tā sporta tā, ka tu arī topā. Un pelni vairāk nekā sporta laukumā. Tas ir tas. Ok, labi pelni arī iespējams seksīgā nagla. Sportā ir vairāk enerģijas nekā upe. Gribi iegūt vairāk? Peldi pret straumi. Upenē savu azolīņu ar visāmi bitītēm. Sports atgriežas mājās. 1-1 LV. Un tam mēs ejam tālāk. Mums bija jautājums ar Dāvi, kurš aizskatrā, kāpēc tu esi izvien visu nu, laiku ņem tās sportīs. Šī meitene, kāpēc es gribu kāpēc pateikt? Kāpēc tu skrējies ņem? Nu, kā tu beidzi? Kas tu ķer? Cita ir tagad viena no seksīgajiem sporta veidiem. Femke Bola. Piemēram, Māris Bružeks pateica, nu, man, nu, jā, tā bija sarunā. Viņš pateica skaidru un gaišu. Paskaties. Viņš pateica tā, tik seksīgas meitenes vietlētīgā. Viņš saka, es iet uz stadionu un skrietu, tikai uz viņam paskat. Nu, kad ir, ir arī kādreiz Bružekam tāks, krīze. Kādreiz Kraftov Tīlo skrēja, zini, tur tāda veča skrēja. Māri Bružekas ir krīze? Krīze? nē, bet tas, ka tiešām meitenēm ir labs. Labi apģērbi tagad ir labs. Vispārējā. Viņām ir sociālajā tīklā. Bet šī meitene, tu zini, ko bija populāra. Ka viņa pirmo arī... zelta medaļu izcīnīja, ka visu pasauli runāja. Bija 4-400. Nīderlanda ceturtā vietā pēdējā skrējienā vēl bija... Nu, 150, jauktajās mums ir. Jā, jauktajās. 150 metri palika viņš un apskrēja visus un dabūja pirmo vietu beigās. Un šī meitene palika super populāra. Un, nu, es nevarēju neparādīt šādu meitene, jā, Ander. Kas? Zini, kā, zini, kā man viens džeks teica, viņš saka, tu zini, ir tādi džeki, kam patīk tās populāras, ļoti populāras, kaut arī nav ļoti skaists. Jā? Jā, tā kā. Kāpēc redz gaisu gais, viņa tavās acīs? Nē, es tikai saku, ko cits saka. Nu jā, mēs ar tikai citēm citus. Populāram un populāram neiet kopā. Nezinu, bez pieredzes. Jā, tu jau nu baigi. Ejam tālāk, ar to, ko neesmu pateicis. Jā. Naudas nagla. Piķi pelnam, piķi arī skaitam. Sākumā izlasīja, ka Luka ir lops. Bet Luka lūps ir pareizāk. Jāizināja. Čipsīši, kas laikam tā kā uzskodas, kas tiks pasniegts nu, nākamā viņam, sezonā. Vai klausies, viņam domāju, ka viņam tā seja būs vēl lielāka. Jābūt Luka pelmeņi. Tā viņam jāēd arī līgumā ir rakstīt. Es nezinu, bet kādā viņam, ziņā. Viņam tur ir vājprātīgākais līgums. Nu, vājprātīgākais. Bet tas basketbol. Būs. Bet viņi te vēl, kā teik, reklamē šādas lietas, ja? Nu, kā, bet... viņam arī piestāv, nu viņš tāds, nu tā forma, ja. Tā. Stāsts par to, ka laikam šie uzkodas, laikam ir tikai Dallas Mavericks mājas, laikam mājas spēlēs. Jā, tikai es sapratu Dallas. Dallas, jā, tā kā. Būs uzsīn dārgāk, tāpēc, ka neko nevedam, tikai jums, bet Luka varētu ļoti atbilstoši būt. Vaidziņi. Tā teikt, katrā ziņā, ja sūdīgi spēlēs, Luka, tad būs ar ko sajūt kopā. Zikā, bet, ja Latvijā, piemēram, nu kāds to vien nulīt aizmirst ierakstīt kaut kur. Tad, nu es tev tad, saku. Nu. Nesaku, tad Latvijas. Nu, vien O burtiņa. Vai Dievs nedod. Tad daudziem viņa nelabvēļiem būtu ko pasmiet. Interesanti zināt, ko latviešu sportistu varētu reklamēt. Ko? Tas ir labs, jā, ko varētu reklamēt? Tāds jautājums. Es neatru, nu reklamēt mums bija sen apkārt, varētu rālu visu kaut ko, bet jā. Kāds varētu būt nosaukums produktam? Jā, produktu nosaukums. Piemēram, porziņa, salstabiņa. Salstabiņa, jā? Nu, kas tā daidās tie tie? Stanziņa, jā. Vai kas? Nu, nē, ja tu gribi viņu formātu, kāds nu, jā, viņš ir, un attiecīgi produktu, tas būtu ko pamanīt varētu, jā? Agaidu.
nāk uz tādu prādā, muļķības nevajag. Ok, šito tēmu mēs turpināsim. Ostapenko virtulis. Virtulis. Man liekas, ka būtu citādāk, nepalikt rupš. Ja? Kā nagla pakaļā ir nākamā nagla. Un nagu pakaļā citiem spēlētājiem un skeptiķiem. Vispār, apskaties, kādas rekordas viņi pārsitās. Ketlīna Klārka aizvien. Viņi tagad sāka playoffā tika Indiana Fever, ja, bet šī meitene tika kritizēta. Viņa tika tur... Laukumā daudzīt. Daudzīt viss, bet ko viņi izdarīja? Izdarīja tā. Es nevaru, es atsūtīju vai ne, bet tur bija tā. Tāda statistika bija. Tur, kur Kāds reitingi televīzijā? Tur, kur viņi bija 1,4 miljonu. Viņi pacel augšā, jā, tos. Viņi skatās četreiz vairāk nekā parastās spēles. Viss cits spēles, es tā teiktu. Un mēs redzam, kas ir. Un man patīk, ka Lebrons ir nostājis viņa pusē un ļoti daudz. Bet šai meitenē ir kaut kāda harizma un tā, ka viņa vienkārši to sieviešu basketbolu pacēla pilnīgi citā līmenī. Zin? Un es teikšu tā. Un sākās ar to, ka viņi tur jovā spēlēja arī. Universitātē, jā. Universitātē viņi tur brīnum darbs darīja. Bet viss domāja, tu viņi atnāca. Nolūzīs, jā. Nefigā, viņi neko. Gan, kā teikt, viņi vēl jauni un vēl pieredzējuši, bet tas spēles stils. Bet apsies, cik daudz tie rekordi. Tie visi rekordi. Tie visi raksta un raksta un turpina rakstīt. Bet tas spēles stils viņi ir interesants. Gan tie 3 metri, gan piespēles. Nē, bet gan... viņi ir tāda ļoti moderna basketbola. Viņi tāda Steph Curry tāda. Reinkarnācijas ievies. Jā. Nu, vai man viņi ļoti patīk. Tā kā... Man arī. Mēl arī pastāvēt kādu lielu. Aldi, skaties. Jā. Mēles viņi tev tur rāda mēlā. Mēles nav liels, viņi sigāras. Sakosiet līdz... Mēs tiešām... VNBA playoffam. Jā. Fānu, sākās tikko. Fānu nagla. Fānu nagla, Champions League sāka pirmās kārtas spēles jau bija. Nu, tā teikt, centrālās spēles nevarētu teikt, ka ļoti attaisnoja. Bet tā tabula. Bet tabula interesanti. Tad, man liekas, ka tagad tā viss apstās, kur ir Barcelona. Jā, viņi knapi tiek. Bet tur baigi interesanti. Pirmās astoņas tā kā atlasās. Bet tur sākot, Es biju kaut kur, publicēt tā nākotnes, kāda varētu būt play-offs tur arī. Bet tur būs baigi interesanti, tur 15. Tāda. Nu, tur 24 komandas, ja nemaldos, atlasās. Bet bija spēles interesants reāli, tur pēdējā brīdī izšķūts atkal cauri. Un vienalga Parīzi vinnē, bet nebija tā, ka tur kāds sagrāv kādu, tur, bet būs interesanti. Man šeit būs šitais gads būs interesants. Nu, tu pasies Celtics, ja. Viņš tur savā grupā varētu būt pirmais, ja. Jā, bet te viņš no visā tā lielajā barā ir barā. Nu, bet ir tomēr nu. Bet tu kādu spēli noskaties, kur? Ja, es, man liekas, labi, 3 dienas bija, citu otrdien, trešdienas, kas nekad nav bijis, jo tagad. Jā, bet futbola nedēļa. Šonedēļ sākās. Mūsu RFS iziet ārā uz tribīnas. Ja, nu, 26. Bet visi cieņi RFS, kur šodien spēlēs pusfinālā Latvijas kausā ar FC Rīga. Jā, tā kā tas kosmiskais kalendārs, kas viņiem ir, es visu. Jā, bet zin kā, viņiem jau vairāk zaudēt nav, ko viņi jau visi sasnieguši. Nē, nu, par virslīgu tur ir viss vairāk mazāk skairas, bet... Jā, nu, virslīgā viņi Čempionu līgas vieta ir nodrošinājis, kausas būs vai tas nebūs. Bet kaus fināls, pusfināls ir šodien, un nav tā kā tur... Pārējais FC Rīga jau kodīs kājās. Šoreiz... Nākošu nedēļu mums būs par ko parunāties, gan par to mūsu pusfinālu, gan arī par pirmo spēli. Tā it kā Buharestē. Vai tu nav Galatasarai? Mēs ka Buharestē. Mēs Galatasarai mājās, ne? Nē, mājās nē, izbraukumai pirmo spēli. Buharestē. Katrā ziņā. Bār, mums par ko parunāt vienmēr būs. Jā, atradīsim kaut vai, jā. Kas notiek tev aiz Mane, aizskariem. Jā. Dēls teatri. Jo, tas paliek aiz aizskariem. Jā. Nu, kādreiz pastāstīs mums. Es tev atšukstēšu, Valdi. Bet nu, pastāsti, kas tur tu arī ir kaut kādi seksīgi skati. Jā, ir? Tad tu arī gribēsi reizi, bet mums... Nē, nu varbūt es seksīgā nagalā ielikšu. Tu varēsi ielikt mūsu aizskarus, jā. Jā.
Jā, labi, ok, pazaudētā naglā pasmēsimies vai paraudāsim kopā ar citiem pasaules slaveniem cilvēkiem. Lūk, grāmata, Jozef Mourinho. Jaunā grāmata. Jā, jaunā grāmata. Nu, tik pārveidotā. Jā, bet grāmatas nosauku maiņa ir nu, tik uz pēc derbī. Un ja... Viņš bija special one. Special one tagad is crying one, nu, raudošais, tā teikt. Jā, bet kas cilvēki... Es to pateikšu, nežēlīgi. Tiešām, internets nežēlīgi. Viņš aizbrauc, es arī Mourinho nespēju, viņam ir vārds. Visi, nu, kam viņš vēl brauc uz kaut kādu Turcijas? Trenēt Fenerbahču, tur grieķi visi tie, tur fāni, viņi apēdīs dzīvi, viņš vienkārši nu, aizēja savu Portugāls izlases paņem, kas būtu baigi labi, vai vēl ja, kaut tur kaut jau neviens nedod. Nu, kvieši, kā viņam nav trūkst, kas viņam trūkst uzmanību, viņam patīk trenēt. Nu, manuprāt, vat arī daži treneri, spēlētāji vispār neapzinās to next step, ko darīt. Ja? Nu, viņš ir savu vārdu sasniedzis. Nu, lai nebūtu šī the crying one. Ja? Tad, cik pirmajā dabūja iekšā arī tīk? Ne, viņi no galta sarasa, cik Fenerbahču dabūja iekšā. 1-3. Un tad viņš tur mums tā nepaveicās, tur paveicās, akal tas, akal šitas, akal tiesnes. Visi vainīgi. Vecā savā stilā. Tā kā visi vecie, zinat, labāk. Pasako reizi. Visi vecie, kuri grib pabeigt. Karjeru vai gan kā treneri, gan spēlētāji atcerieties. Atrodiet pareizo vietu. Tu esi pareizā vietā? Pat, nu, tu neredzi. Andri. Labi, mums arī tauts nagli. Jāpasmējās arī par jūsu atsprātībām. Jautājums bija sēkojoši. Ja Anglijā par 100 goliem dod zelta kepku, jeb tā teikt naģenīti, tad ko vajadzētu ievies Latvijas futbola federācijā par 100 Latvijas izlasē nospēlētajām spēlēm? Nu, par 100 goli. 100 golus nevar dabūt. Tur varētu... Vienu zelts... Švāb, kungs, kādu laiku nebija bijis. Šis tas bija labs. Salds santīvi. Ķēru vecais. Labi, paskatījums. Indriķis romantiks stingruru. Nu, tāda kārtīga. Šis tas zāģis. Paldies tev. Jā, paldies. Bet tā arī. Vai šitais jaunums ir 100 pudelītas ar piebaldzēni. Aliņš. Cik tās kāds sanāk. Brīvbiļet uz teātri. Nu, tas nav lēti. Andri, tas ar tevi ir saistīts. Kristap, tas nav lēti. Vien biļet, jā. Pirt cepura vilku. Šis ir pēdējais, šis ir labs. Šis ir ļoti humors. Armands labs balbums, jā. Viņš nu kā, taču vilki tie bija. Jā, tu esi... Pirtī vilki. Šis bija labs. Kuru tu dod? Kam tu dod? Pasaki, tagad tavu izvēlu. Es dod šim te. Man pateik, balbums. Es pirmo. Tu pirmo, jā, kam par... Zalt santīm, jā. Tu lipak es atierakstīšu. Armands Baumans. Baumans. Armands, jā. Nē, bet šito es moku uztaisīs, jā. Es to, kāpēc nevarētu šitā cepti? Nu, labi. Publiski. Bet nu arī, zedi. Bet nu, zelta kepka, interesanti. Nē, nu, būs, zeltā ko... viņa ir vai tā kepka? Nē, nu kā tā kepka, jo tā pasniegs forši sagatavot bija, bet tagad stāv istie, tur pilns stadions, un tad uzliek to pirts cepu un iedo vēl bērts slotiņa. Beidz, es nevaru. Jā. Man patīk, cilvēkiem mums ir tik ļoti labi. Pozitīvs humors, un mums patīk tas. Tā. Tas šajā redzīmā visa atgādina šodien visi skrienam uz RFS mājas stadionu. Tur spēle pret FC Rīga, Latvijas kausa pusfināls, priekā. Un jā, arī nedēļas beigās lielais jau, nu, tā teikt, notikums RFS. Vecāķos lēd sezonu rītdien, tā kā daudz iespējas jums ir realizēt sevi. Saistībā ar futbolu. Saistībā ar futbolu, gan realizēt sevi, gan arī būt klātesoši. Andri, bet kā pats biļļardu nespēlē labāk? Rokas gaitā. Atā. Sportā tavs zaudējums ir kāda cita uzvara. Bet kāda zaudējums var kļūt par tavu uzvaru? Sports atgriežas mājās. 1-1 LV.